Labdien, Kārli! Paldies par tavu prezentāciju konferencē Cilvēku faktors. Un kā vienu no pirmiem jautājumiem es vēlos pajautāt, kas izriet arī no tavas prezentācijas par līderiem. Kas tad raksturo labu līderi? Nu, labs līderis atšķirībā no menedžera ir tas, kurš pamana problēmas pirms viņas varētu rasties un mēģina navigēt. Nu, vai nu tas ir, es nezinu, viņa paša dzīve, vai nu viņa ģimene, vai nu viņa uzņēmums, vai varbūt pat valsts, mēģina navigēt un palīdzēt izvairīties no tās problēmas, pirms viņa radusies. Menedžers ir savukārt tas, kurš tā kā, nu, risina problēmu, kad viņa jau ir veidojusies. Līderis, vēl viena ļoti svarīga iezīme ir, ka līderis ir tas, kurš iedod kontekstu, kurš mēģina pastāstīt, nu, kāpēc viņam, kāpēc apkārtējiem ir svarīgi kaut ko darīt un kāpēc tas veido pasauli labāku. Tad viņš atbild uz jautājumu, kāpēc. Menedžers pateiks, kas ir jādara, kad tas ir jāpabeidz un kas būs, ja tas nebūs izdarīts. Līderis pateiks, kāpēc ir svarīgi un kāpēc ir nozīmīgi to izdarīt. Vai tavuprāt līderis ir tas cilvēks, kuram piemīt vairāk šie sapņu un vīzijas, vai tomēr arī līderis ir tas, kurš ir arī atbildīgs par praktisko ieviešanu dzīvē? Nu, tādi piemēri, kur var apvienot vienā personā abas īpašības, ir salīdzinoši maz. Man liekas, teiksim, Steve Jobs bija lielisks, nu, teiksim, ar to savu redzējumu un to līderu lielo bildi, bet nu, tad viņš arī varēja tur ikdienā močīt visus un mēģināt panākt rezultātu. Bet ļoti bieži, starp citu, ko es esmu ievērojis, kad mēs runājam par tādu vienu līderi, bet mēs aizmirstam, ka nu, tomēr tas ir komandas darbs. Un Stīvam Jobsam bija arī otrs Stīvs. Microsoft Billam Gatesam viņam arī ir pārinieks, kurš ir pilnīgi pretējs īpašībās nekā viņš. Warrenam Buffettam, veiksmīgākajam pasaules investoram, viņam ir Charlies Mungers, pilnīgi tā kā, nu, atšķirīgs īpašībās. Visi runā par Walt Disneyu, kāds viņš kolosāls un kreatīvs un ģeniāls, nerunā par viņu otru personu, viņa brāli, kam viņš uzticējās un kas bija pilnīgi tāds, nu, mūsdienu valodā Exceļa cilvēks, kantainais finansists, kurš mēģināja Voltu pasargāt no bankrota. Nu, viņam tas izdevās. Ja nebūtu viņam bijis tā otra puse, tā menedžera puse, nu, tad viņš kā līderis arī droši vien nebūtu šodien vairāk pazīstams. Tu arī runāji prezentācijā par šo te demokrātijas, nu, teiksim, nepieciešamību kolektīvā uzņēmumā. Kāda ir tava pieredze, vai Latvijā tā ir tāda izplatīta tradīcija un vai mēs patiesībā esam gatavi pieņemt šādu demokrātisku lēmumu pieņemšanas modeli? Man liekas, mēs ejam pareizā virzienā un tur jāsaprot, ka nu nav tāda absolūta viena pareiza atbilde visās situācijās. Krīzē droši vien labāk ir izlēmīgs un bišķiņ diktatorisks līderis. Lielās pārmaiņās arī ir nepieciešama izlēmība un kādreiz tādas, nu, diktatora iezīmes. Savukārt ilgtermiņā, nu, kā es stāstīju ar tiem piemēriem, nu, demokrātijā īsti alternatīvas nav. Demokrātija ir tā situācija, tas maģiskais brīdis, ko pat ar Napoleons izmantoja, kad visi saliek galvas kopā un darbinieki jau zina labāk, nevis uzņēmuma vadītājs. Arī Steve Jobs, viņš bija ļoti tāds diktatorisks, viņš mēdz pat liftā braucot atlaist cilvēkus. Bet viņš izmisīgi visiem prasīja, kāds ir tavs viedoklis. Mēģina pastīties vēl, mēģina pastīties tā. Nē, šitā nav labi, mēģina skatīties tā. Tā kā ne jau viņš viens sēdēja un tās lietas izdomāja, bet mēģināja tomēr nu, tā savā demokrātijas izpratnē radīt plašāku to rezultātu. Bet to ir ļoti grūti nomērīt, jo nu, kādreiz īstermiņā vai krīzēs, teiksim, tāda diktatorisku pieeja sasniedz labākus rezultātus, un tad mēs kādreiz to demokrātisko pieeja noliekam maliņā un aizmirstam, ka tā ir īstenībā svarīgāka īpašība. Vai tomēr nav tā, ka ļoti daudz cilvēki nu, arī ilgojās pēc šī te diktatoriskā vadītāja tipa, kurš atnāk, tomēr pasaka, ne, būs tā vai darīsim šādi? Daudziem tā ir vieglāk, un tas ir kaut kur, ko es saku, arī homo sovietikus iezīme, kad patīk mums vai nepatīk, bet nu, tā bija tā padomju savienības iezīme, kur skolotāji vienmēr zina atbildi un sēdi klusi, mēģina nosēdēt, tad pacel roku un kad tev dod vārdu, tad tu kaut ko pasaki. Un pat, ja kāds nav mācījies skolā padomju savienībā, tāpat tās viņu māca skolotāji, kas ir mācījušies padomju savienībā. Tā kā, un tas arī ir sen pētīts fakts, ka teiksim, tāda kreativitāte, biznesa attīstība un pārticība veidojās valstīs, nu, kur tomēr tā viedokļa dažādība dominē un spēja respektēt vienam otru un pieņemt atšķirīgus viedokļus. Tāpat Ķīna, viņa teiksim, ekonomikā tiek minēts kā milzīgs spēks šobrīd, un jā, viņi ir, bet tās lietas ir pamatā vismaz līdz šai dienai kopētas, ko viņi ir ieviesuši, un arī viņi mēģina kaut kādas tādas demokrātijas kabatiņas veidot. Visādi citādi Ķīnas lielākie atklājumi ir papīrs un šaujampulveris, un tas ir diezgan sen atpakaļ noticis. Tev klausītāji vēlas arī zināt, kas ir tava personīgā līderības recepte? Man personīgā līderības recepte, es mēģināju stāstīt to Napoleonu, piemēram, man liekas, tas vislabāk raksturo to manu pieeju, kad ienākt ar lielu pietātu visās situācijās,
mēģināt saprast to lielo, nu, teiksim, kaujas lauku un kas ir pareizās lietas, kas ir jādara, sev turēt apkārt cilvēkus, kas zina, kā lietas ir jādara pareizi, kas ir precīzāki, rūpīgāki, kaut kur atbildīgāki par mani, un tad teiksim, nu, konsultēties ar artilēristiem, ko viņi saka par uzbrukumu rītā vai vakarā, un kā tur vai pa labi vai pa kreisi un ar pārējiem. Tā kā, nu, tomēr mēģināt izmantot to wisdom of crowds, tās zināšanas, kas ir visiem cilvēkiem apkārt. Un ļoti bieži, teiksim, tāds, nu, svarīga iezīme ir, ja tev nāk ar jautājumu, nu, kā tev liekas būt labāk, tad tev ir jābūt spējīgam, kā līderim, būt pazemīgam un pateikt, es nezinu, kā tev šķiet. Tu ar to lietu ikdienā nodarbojies, es tev mēģināšu palīdzēt, atbalstīt, izdomāt, uzprasīsim padomu, padomāsim, bet pasēdi, padomā tu pats, tā pirmā reakcija ir atbilde, es nezinu. Lai gan, protams, īstermiņā tam darbiniekam būtu droši vien patīkamāk, kāds jums pasaka priekšā. Kārli, paldies tev par sarunu. Paldies.